Labvakar, cienījamie skatītāji, ētrā raidījums šodienas jautājums, šoreiz citāds mazliet, ne tiešajā ētrā, bet ierakstā, jo šodien Rīgā mums ir iespēja intervēt Ukrainas prezidenta kundzi Olenu Zelensku, kura ir pie mums vizītē Latvijā. Labvakar, Zelenskas kundze, paldies par mums atvēlēto laiku un priecājamies tiešām jūs redzēt pie mums Rīgā. Esiet sveicināti. Man ir liels prieks būt Rīgā. Katru reizi ir patīkami šeit ierasties. Es vēlos sākt mūsu interviju ar šodienas lielo aktualitāti. Jūs šodien esat šeit Rīgā, lai piedalītos konferencē Krievijas karš pret bērniem, kurā kopīgi gan ar Latvijas, gan ar ārvalstu ekspertiem, amatpersonām diskutē un lem, kā visātrāk Krievijas deportētos ukraiņu bērnus atvest atpakaļ mājās un kā saukt pie atbildības vainīgos. Tā ir ļoti smaga tēma, milzīga problēma Ukrainai. Kādi, jūsuprāt, ir tie pareizie, efektīvākie ceļi, kā to risināt? Liels paldies par šo jautājumu. Patiesībā viens no šīs problēmas risināšanas veidiem, ceļa sākums šīs problēmas risināšanai, ir šādas sanāksmes, platformas, kādu Latviju mums nodrošināja ar konferenci, kurā es piedalījos. Un mēs esam ļoti pateicīgi Latvijai, ka tā tik aktīvi iesaistās Ukraiņu bērnu atgūšanas koalīcijā, starptautiskajā koalīcijā, ko dibināja Kanāda. Mūsu partneri aktīvi cenšas virzīt uz priekšu šo sarežģīto lietu, jo Krievijas pārstāvi neveic nekādas sarunas ar Ukrainu. Представники Росії не ведуть жодних перемовин, тому нам потрібно наполягати на тому, щоб Tāpēc mums nepieciešams, lai mūsu partneri katrs izmanto savas platformas, lai šī tēma nepazustu no avīžu slejām, lai mūsu vārdi, mūsu sniegtie priekšlikumi izskanētu visos televīzijas kanālos. Наші пропозиції, які ми можемо надати, звучали в усіх телеканалах. Наша ціль для того, щоб Росія зрозуміла, що вона Мусу мечі сир, лай Крівії сапрасту, ка та нозака не тільки Україн бернс. Visas pasaules pieaugušie, tie, kas parakstīja Ženēvas konvenciju, ir atbildīgi par visiem pasaules bērniem. Un Krievija nozaga gan amerikāņu, gan latviešu, gan franču bērnus, jo tie visi ir mūsu kopīgie bērni. Mēs nevaram pieļaut precedentu, ka bērnu tiesību pārkāpumi, pretlikumīga bērnu izvešana kļūst par normu. Pozazakonne vivezenie ditei stalo normoju. Jakšo porušenie prava dītini v одному місці, vini būtu porušuvatasie i nadaļi i vinčih місцях. Tomu vdiačne za cei. Ja bērnu tiesības tiek pārkāptas vienā vietā, tās tiks pārkāptas arī citur. Tāpēc mēs esam pateicīgi par šo platformu. Šajā ziņā ir starptautiskas iespējas atbalstīt Ukrainu. Pirmkārt, mēs ļoti ceram, ka tiks izveidots caurskatāms mehānisms, lai visas puses saprastu, kā tiks atjaunotas bērnu prioritārās tiesības. Visi strani rozumīli, jakim činom sama prioritētņi prava dītini būtu pavērnīni jī. Nasprāvdi, tas ir duži boļuči pitāņi. Patiesībā tas ir ļoti sāpīgs jautājums, un mēs zaudējam laiku. Tas, ko šodien tiešām gribēju teikt, ka laika nav, jo bērni neapzinās, ka viņu tiesības tiek pārkāptas. Viņiem tiek stāstīts, ka viņi nav gaidīti, ka viņi nav vajadzīgi. Viņiem ir jāzina, ka viņi ir vajadzīgi, ka par viņiem cīnīsies un ka viņu tiesības viņiem tiks atdotas. Diemžēl laiks spēlē pret mums. Tāpēc mums ne tikai jārunā, bet arī ātri jārīkojas. Par to es šodien centos pārliecināt visus konferences dalībniekus. Tāpēc mēs mājām ne prosto rozmavļāt, a švidku dīt. Procesu šodien ja namahālās dovesti visiem prasūtņiem na konferenciju. Jā, pat tiešām, jūs minējāt jau, ka ir ļoti svarīgi šo jautājumu visu laiku noturēt sabiedriskajā, starptautiskajā uzmanībā un neatlaist atgādināt. Vai ir kaut kas vēl ārpus tā visa, ko vēl mēs varam darīt? Šīs konferences runāt ar medijiem. Vai ir vēl kas tāds, kas, jūsuprāt, vēl ir darāms vēl vairāk, lai to atrisinātu? Vērš Latvijā, jau jau skazāla, aktīvna dīja. Latvija, kā jau teicu, aktīvi darbojas, aktīvi palīdz. ANO rezolūcija par šo jautājumu būtu uzticams pamats, lai rīkotos tālāk. Nasprāvdi, Krajīna, Baltija, čeras... Patiesībā Baltijas valstis, ņemot vērā, cik tuvu tās atrodas agresoru valstī, var būt tā vieta, uz kurien no Krievijas varētu ierasties Ukraiņu bērni.
Turklāt Ženēvas konvencija neliedz bērnu atdošanu, atgriešanu ne tikai uz viņu pilsonības valsti, bet arī uz trešajām valstīm, kas nav konfliktā iesaistītās puses. Tāpēc mēs ceram, ka šādi mehānismi sāks darboties. Jums arī pašai ir labdarības organizācija, kas ir nosaukta arī jūsu vārdā, un kuras mērķis ir palīdzēt karā cietušajiem ukraiņiem. Faktiski tā teikt, tā poētiski sakot, salabot salauztās ukraiņu dzīves. Sakiet, kāds ir jūsu dibinātās organizācijas tāds virsmērķis, tas galvenais, ko jūs gribētu panākt? Це важливий напрямок моєї роботи для мене зараз, і фундація була створена саме для того, щоб наші Tas man pašlaik ir svarīgs mana darba virziens. Fonds tika izveidots, lai mūsu partneri ārvalstīs varētu koncentrēt savu palīdzību Ukrainai un Ukraiņiem ar uzticamas organizācijas starpniecību. Manuprāt, tieši par tādu ir kļuvis Olena Zelenskas fonds. Mums ir auditējušas tādas ievērojamas amerikāņu organizācijas kā CAF Amerika, un mums ir iespēja strādāt ar ASV ziedotājiem. Amerikāņu organizāciju CAF Amerika i mājamo mūžlībīs pracīvāt papēršu uz amerikāņskimi donātorami. Nasprāvdi, galvenē... Patiesībā pat labam galvenais ir dot cerību. Un tas, ko mēs darām ar katru mūsu projektu, mēs ceram iedvest cerību. Кожен наш проект ми сподіваємося плекає надію. Є кілька напрямків Mūsu darbam ir vairāk virzieni. Viens no tiem atbalsts veselības aprūpes sistēmai Ukrainā. Diemžēl mums ir ļoti daudz iznīcināt slimnīcu. Багато потреб, які потрібно закривати, ir daudz vajadzību, kas jārisina. Jo īpaši no okupācijas atbrīvotajos reģionos. Mēs cenšamies darīt visu iespējamo, lai atjaunotu slimnīcas. Pagājušā nedēļā fonds mūsu partneriem Ukrainā nodeva 50 īpašas ātrās palīdzības mašīnas, ar kurām pie frontes līnijas var palīdzēt ne tikai ievainotajiem karavīriem, bet arī civiliedzīvotājiem. Близько від лінії фронту це не тільки військові, але й цивільні люди. Підтримка освіти один з напрямків. Arī atbalsts izglītībai. Tā ir viena no jomām, un es uzskatu par strateģisku virzienu. Bērni ir mūsu nākotne. Tas ir pats par sevi saprotams, un izglītības sistēma Ukrainā tagad cieš kara dēļ. Більш ніж 20% українських дітей не можуть відвідувати школу. Vairāk nekā 20% Ukrainas bērnu fiziski nevar apmeklēt skolu, jo atrodas tuvu fronts līnijai. Tur viņus, diemžēl, neglābj pat bumbu patvērtnes. Šajā gadījumā vienīgā izeja ir tālmācība. Tam ir nepieciešamas viedierīces. І зараз фундація долучилася до коаліції. Tagad fonds ir pievienojies viedierīču koalīcijai, ko dibināja Ukrainas izglītības un digitālās transformācijas ministrijas. Tagad mēs pulcējam savus partnerus no visas pasaules, lai palīdzētu Ukrainas bērniem ar viedierīcēm turpināt mācības. Продовжувати навчання. Відновлюємо і влаштовуємо укриття в школах. Mēs skolās atjaunojam un ierīkojam bumbu patvērtnes. Mēs negatavojām savus bērnus un skolas tik briesmīgam karam. Mēs sapratām, ka pirms pilna apmēra iebrukuma mūsu skolās nebija pilnvērtīgu patvērtņu. Наших школах до повномасштабного вторгнення не було. Зараз звичайні підвали шкіл мають бути Tagad parastie skolu pagrabi ir jāiekārto kā patvērtnes. Tur jābūt visam, lai bērni varētu ne tikai patvērties gaisa trauksmu laikā, bet arī turpināt mācības. Це такі основні напрямки, якими ми займаємося, але впевнена, Šīs ir galvenās lietas, pie kurām mēs strādājam, bet esmu pārliecināta, ka pašlaik ir svarīgi, jo īpaši jau atbrīvotajos reģionos, kur būtu jāatgriežas dzīvei un cilvēkiem, ir svarīgi viņam nodrošināt pamat vajadzības, lai varētu atgriezties. Для того, щоб повертатися. Базові можливості для будь-якої родини – це житло, Jebkuras ģimenes pamatvajadzības ir mājoklis. Tā ir iespēja bērnam iet uz skolu, iespēja viņu izārstēt, ja viņš ir saslimis. Un man vēl viens liels un ļoti svarīgs uzdevums ir atbalstīt lielas auģu ģimenes Ukrainā. України. Ми зараз свідомо відходимо від інституційних форм виховання. Mēs tagad apzināti atsakāmies no institucionālajām bērnu aprūpes formām. Ja bērns ir zaudējis vecāku aprūpi, viņš ir jāaudzina ģimenē, ģimenes lokā. Tāpēc cilvēkiem, kuri ir kļuvuši par vecākiem, aizbildņiem, ir nepieciešams liels atbalsts.
Turklāt daudz no šādām ģimenēm tagad ir kļuvušas par valsts iekšienē pārvietotām ģimenēm, jo zaudējuši savas mājas. Tās dzīvo citās apkaimēs, un šīs apkaimēs viņus sirsnīgi pieņem, bet nevienmēr spēj nodrošināt normālas dzīves apstākļus. Projekt, jakim apjūkojas zāras fundācijas, projekta nazivājās adresa. Tāpēc vēl viens projekts, ar ko šobrīd nodarbojas fonds, ir projekts ar nosaukumu bērnības adresa. Mēs būvējam 14 ērtas mājas ģimenēm, kurās ir līdz 10 bērniem. Nesen mēs vienu no tām apmeklējām Lvivas apgabalā. Es vienmēr priecājos satikt šīs ģimenes, jo tās saņem ne tikai mājokli, ne tikai dzīves apstākļus. Tās saņem arī atbalsta sajūtu. Sajūtu, ka viņi nav vieni. Ne prosto pabutovi umovu. Viņi atrimuja te, šo nazvājās pitrimka. Ka viņus atbalsta ne tikai tāpēc, ka viņiem tas nepieciešams, bet arī tāpēc, ka viņi pilda svarīgu sociālo funkciju visai sabiedrībai, jo viņi audzina mūsu bērnus. Tas īsumā par to, ko mēs darām. Domāju, ka mēs par to varētu runāt daudz ilgāk, taču mums ir maz laika. Cik koratko pret šim robumu, ja domāju, ka viņi mogla par ceru spēvēdētāji dovšā, ale nas nemāja čas. Patiešām jūsu organizācija jau dara ļoti daudz, un jūs tiešām palīdzat Ukrainas cilvēkiem šo karu pārdzīvot, bet tas turpinās, iet jau otrais gads, un šīs ciešanas ir tiešām milzīgas, un arī nav atbildes uz jautājumu, kad īsti karš beigsies. Sakiet, kā Ukraiņi spēj pārdzīvot šo laiku, kur jūsu tauta ņem šo spēku? Kā jūs to redzat? Це дуже складне питання. Ми саме досліджуємо самих себе, звідки береться ця витримка. І дуже хочемо плекати ці можливості. Tas ir ļoti sarežģīts jautājums. Mēs paši sev jautājam, no kurienes smeļamies šo izturību. Mēs cenšamies stiprināt šo izturību, jo, kā jau teicāt, mēs nezinām, kad beigsies karš. Mums jābūt gataviem jebkam ikdienu, diemžēl. Kad mēs runājam par spēku, par izturību, par traģēdiju. Nedavno bačila foto. Nesen redzēju fotogrāfiju, kurā bija redzama kārtējā apšauda Harkivas apgabalā. Diemžēl tas notiek katru dienu. Це фото було в усіх соціальних мережах, ЗМІ. Šī fotografija bija visos sociālajos medijos, plašsaziņas līdzekļos. Tur stāv vīrietis un sieviete, viņi viens otru balsta un skatās uz tikko sagrautās mājas degošajām drupām. Це, мабуть, картинка, яка описує не тільки трагедію. Un šis iespējams ir attēls, kas raksturo ne tikai šo traģēdiju. Tas raksturo to, kā cilvēki turas kopā, skatoties viens uz otru un vērojot, kā sabrūk viņu dzīves. В цьому, мабуть, є просто той процес. Un tajā iespējams ir arī tas process, kā mēs turamies. Turamies viens pie otra. Un, protams, tas ir jākopj. Ir jāsaprot, kā stiprināt savu izturību. Потрібно розуміти, як покращити свою витривалість. Саме для цього створена всеукраїнська програма ментального здоров'я. Tāpēc mēs izveidojām Ukrainas mentālās veselības programmu, kuru nosaucām kā jūties. Man ļoti patīk šis nosaukums, šis jautājums, jo tas sev ietver visu, kas ar mums šobrīd notiek. Kā jūties? Vai esi dzīvs? Kas ar tevi? Vai tev ir bail, vai var izturēt? Mēs ļoti vēlamies, lai katra ukraiņa atbild uz šo jautājumu būtu godīga, neatkarīgi no tā, ko viņš atbild. Незалежно від того, що вони відповідають. Саме тому навчити піклуватися про себе, розуміти свої емоції, розуміти себе. Головне завдання – рівнатися, рупитися про себе, ізпрести свої емоції, свою ставку. Ukraiņi nav pieraduši tieši lūgt psiholoģisko palīdzību, tāpēc psiholoģiskajai palīdzībai pašai viņiem jāpanāk pretim. Dažkārt, kur viņi to varbūt pat negaida. Tagad policisti, glābēji un mediķi pirmajās līnijās tiek apmācīti pirmās psiholoģiskās palīdzības sniegšanā. Tiek apmācīti kasieri, banku darbinieki, dzelzceļa darbinieki, ik viens, kurš komunicē ar cilvēkiem. Спілкуються з людьми. Люди мають не тільки опанувати навички. Cilvēkiem ne tikai jāapgūst prasmes palīdzēt citiem, bet arī jāzina, kā palīdzēt sev. Kā atpazīt lietas, faktorus, kur dēļ vajadzētu doties pie speciālista. Diemžēl mēs redzam ilgstošas stresa sekas. Мають змусити тебе піти до спеціаліста. На жаль, ми бачимо результати тривалого стресу. За оцінками Міністерства охорони здоров'я, за Saskaņā ar veselības ministrijas datiem pagājušajā gadā insulta gadījumu skaits pieauga par 16%. Strauji pieauga arī infarkta gadījumu skaits, palielinās endokrīnās sistēmas saslimšanas daudzums.
кількість захворювань ендокринної системи, і це все наслідки тривалого стресу. Tas viss ir ilgstošs stresa sekas. Turklāt 90% ukraiņu norāda, ka pastāvīgi izjūt trauksmi, nogurumu, miega trūkumu. Mēs rozumījām, ka, ja ne reaguvāti včasno, fiziķi vpliv... Mēs saprotam, ka, ja laikus nereaģēsim, kara fiziskās sekas izpaudīsies arī šādā formā. Tāpēc programmas ietvaros tiek strādāts ne tikai, lai izveidotu plašu šādu pakalpojumu sniegšanas sistēmu, bet arī, lai veicinātu ukraiņu izpratni par savu veselību. Par to, ka mentālā veselība ir daļa no fiziskās veselības, ka rūpēties par sevi un lūgt palīdzību nav apkaunojošs, bet gan atbildīgs solis, ka no tevis ir atkarīgi citi, ka tava veselība ir svarīga arī citiem, ka bez tevis viņi netiks galā. Сервіси, послуги, навчання спеціалістів. Tieši to mēs cenšamies nokomunicēt. Dužu bagāta robota, protams, pakalpojumu nodrošināšana, speciālistu apmācīšana ir liels darbs. Bet par laimi mums ir speciālisti, un mēs piesaistām arī mūsu ārvalstu draugu pieredzi. Mēs sadarbojamies ar daudzām valstīm, no kurām mācāmies, un dalāmies arī ar savu pieredzi. Jo Ukraina piedzīvo tik grūts laiks, ka mūsu speciālisti gūst unikālu pieredzi, kas var noderēt ikvienam šādā karā. Skladnīja moments, ka naši speciālisti nebūvājot unikālni dosvieti, kā mūžas nedabūtis būtkam. Takoja vīni, takoja... Šādā mūsdienu karā, pilnīgi digitalizētā karā, tas ir karš tiešraidē. Viss, kas notiek, uzreiz ir zināms ikvienam. Tik visaptveroša kara iespējams vēl nav bijis, un mūsu pieredzē ir jākalpo pasaulē. Tāpēc mēs turpināsim strādāt. Vēl ir pāraga teikt, ka darbs ir izdarīts, vēl ir daudz darāmā, vēl vairāk nekā jau paveikts. Māja sulhuvāti svitovi. Тому будемо працювати далі. Поки що зарано казати, що робота виконана. Роботи дуже багато, більше, ніж вже зроблено. Jā, Ukraina ir tādā brīdī, kā faktiski kā cilvēks, kuram ir tik smagi, ka viņi nedrīkst atstāt vienu. Sakiet, cik jums ir svarīgi, ka šis starptautiskais atbalsts turpinās? Mēs te runājam kādreiz par nogurumu, arī rietumu pusē, ka karš jau ir ieildzis un to ir grūti izturēt arī sabiedrotajiem, bet kur nu vēl Ukrainai. Sakiet, ko jūs gribētu pateikt tiem, kuri runā par šo nogurumu un tajā pašā laikā, cik svarīgi, lai tas neparādās vispār mūsu sarunās, cik svarīgs jums ir šis rietumu nepārtrūkstošais atbalsts? Це не просто важливо, це життєво важливо. Tas ir ne tikai svarīgi, tas ir vitāli svarīgi. Es varu minēt vienkārši piemēru. Kad mēģina nodzēst ugunsgrēku, kas ir liels un grūti nodzēšams, tas prasa laiku un ugunsdzēsēja darbu. Velika, izklādno gasīti, ide, jākīs čas robota, pracījot pažēžnīki. Samas nimi jāhoču... Ar viņiem vēlos salīdzināt mūsu partners. Viņi mums palīdz dzēst ugunsgrēku un kādā brīdī apstāties un pateikt, ziniet, esam noguruši, tas jau pārāk ilgi. Tas nozīmē, ka viss, kas jau izdarīts, ir bijis veltīgs. Tas nozīmē, ka viss, kas būtu zroblēnā do toho, būtu marno. Nemožna na palovīnu zagasīt pažēžu. Jūs nevarat nodzēst ugunsgrēku līdz pusē. Nebūs tā, ka paliks puse mājas. No mājas vairs nepaliks nekā. Tāpēc es teiktu, ka apstāties, nogurt šajā situācijā ir ļoti bīstami. Īpaši sāpīgi mums ir dzirdēt par nogurumu no tiem, kuri savā valstī nav fiziski cietuši no kara. Es vēlos, lai cilvēki padomā par to, cik ļoti mēs esam noguruši, cik mums ir grūti, cik ļoti vēlamies, lai karš beigtos. Taču mēs saprotam, ka karš nevar apstāties pa pusē. Mūsu ienaidnieks agresors, kas uzbruk Ukrainai, neapstāsies pie kādas daļas. Viņš apstāsies tikai tad, kad Ukrainas vairs nebūs. Nezupinīca na častīņa. Viņa zupinīca tikai tad, kad Ukraina neiznovātama. Tāpēc lūdzu pārtrauksim šīs runas un rīkosimies aktīvāk, ātrāk, proaktīvi. Diemžēl pasaule neiespēja rīkoties proaktīvi, bet tas ir jādara. А це потрібно робити.
Sakiet, jūs pati un arī visa Ukraiņu tauta sapņo, ka šis karš drīz beigsies un šīs ciešanas beigsies un tas viss beigsies ar Ukraiņas uzvaru, protams. Sakiet, kādu jūs redzat savu dzīvi pēc šī kara? Kāda ir jūsu sapņi par savu dzīvi pēc šī kara? Знаєте, ми зараз все відкладаємо на після перемоги. Ziniet, mēs visu atliekam uz laiku pēc uzvaras. Un viss ir tik daudz, ka mums šķiet, ka tad, kad būs mūsu uzvara, tā būs vienkārši jauna dzīve. Буде просто нове життя. Protams, varbūt tā ir ilūzija, bet es domāju, ka tā ir mūsu galvenā cerība, mūsu galvenais sapnis – redzēt uzvaru. Mums tagad ir smagi jāstrādā, lai to sasniegt un redzētu. Ir jāpaliek dzīvam, jābūt veselam un ļoti jāgrib to sasniegt. Trebno būt zdorovim i duži hočetsi cieho dosiahti. Patiesībā pat vismazākie sapņi mums nesīs laimi. Es tagad uzreiz pat nevaru iedomāties, ko tādu, ko es darītu kā pirmo. Ko izdarīt pēc uzvaras? Es domāju, ka tā ir sajūta, ka tev vairs nekas nedraud. Mani prasa zdajiesi, šo ce vidšutja, šo tevi bieši ničego nezagrožuje. Ce būde neimavirno... Mums būs ārkārtīgi svarīgi to sajust. Mēs to gribam sajust. Jo pilnīga miera sajūta, gandarījuma sajūta, dzīves prieka un drošības sajūta mums nav bijusi jau ļoti ilgu laiku. Zadvolenie žitjām. Відчуття безпеки у нас не було вже дуже давно, і це ми дуже-дуже-дуже... Un mums tas ir ļoti nepieciešams. Un tas ir tas, par ko mēs sapņojam. Un viss pārējais, kas būs, tie būs vienkārši dažādi laimīgas dzīves atribūti. Par sliktām lietām pēc uzvaras mēs nedomājam. Un jūs divas dienas esat Latvijā. Sakiet, vai Latvija šajās divās dienās jūs kaut mazliet sasildīja? Ну, по-перше, коли ти знаєш, що зверху нічого не прилетить, це вже такий шматочок. Pirmkārt, kad zini, ka no gaisa nekas nenokritīs, tā jau ir tāda kripetiņa, kas dod mieru, pozitīvu sajūtu. Я зізнаюся, що завжди любила і багато відвідувала Латвію раніше і зараз. Atzīšos, ka man vienmēr ir paticis Latvijā un jau agrāk esmu to daudz apmeklējusi. Un tagad ir ļoti silts jūtas pret Latviju, pret Rīgu. Ir kā ciemotos pie radiem, tuviniekiem, kad ielas tev pazīstamas, cilvēku sejas, kas ir draudzīgas. Obliče ļudēji, jāki privītņi. Ja zavždi tūt pačuvājus maiži jāk v domā. Es šeit vienmēr jūtos gandrīz kā mājās, bet izturos kā viesis aiz cieņas pret mūsu draugiem. Tāpēc liels paldies par to, ka mūs uzņēmāt. Приймаєте нас за ще раз за конференцію, взагалі за політичну. Vēlreiz paldies par konferenci un par politiski ļoti spēcīgo Latvijas atbalstu. Mēs nekoli nemājam žodnīgu sumņu v tom, šo tūt naši draugi. Mums nekad nav šaubu, ka šeit ir mūsu draugi. Paldies, ka mūs saprotat. Mums ir daudz kopīgu vēstures lapušu, daudz lietu, kas notika ar mums un kas notika ar latviešu tautu. Tāpēc jūs mūs tik labi saprotat. Es vēlos jums par to vēlreiz pateikties. Šie raz hoču paģākot uz atce. Lenē, Zelenskas kundze, paldies par šo interviju, paldies par mums atvēlēto laiku un paldies par jūsu spēku. Uz tikšanos. Ďakujem.